Uz interviju mums pievienojas NATO strateģiskās komunikācijas izcelības centra direktors Jānis Sārts. Labrīt! Labrīt! Brīt, Sārtkungs, gribējām sākt interviju ar aktualitātēm no Dagestānas vakardien sociālos medijos. Nu, tā teikt, uzsprāga video par šo lidostu Mahačkalā, kur vietējie cilvēki iebrukuši. Mēs arī redzam tātad video iebrukuši vietējā lidostā, uzzinot par to, ka ir nolaidies reizes no Telavīvas, mēģinājuši ielausties gan telpās, gan pie bagāžu nodalījuma, beigās ir izskrējuši ārā uz skrējceļu un nu, teiksim, gribējuši paši pārbaudīt lidmašīnas. Savukārt no lidostas teritorijas izbraucošajiem pasažieriem apturējuši mašīnas, prasījuši pases, vai ir šie ebreju tautības cilvēki. Par ko liecina šādas, nu, šādi drausmīgi notikumi tepat Krievijā? Nu, Krievijas sabiedrība ir radikalizējusies jau kādu laiku, un šī ir vienkārši šajos apstākļos viena no izpausmēm. Mēs redzam, ka gan no vienas puses no Krievijas plašsaziņas līdzekļiem tiek ārkārtīgi kurināts naids, pamatā jau pret Ukrainu rietumiem, bet nu, tagad arī pret Izraēlu. No vienas puses, no otras puses, protams, spriedze pašā Krievijas sabiedrība aug. Dagestāna ir viena no tām vietām, no kurienes ļoti daudz kritušo nākuši šajā te karā. Līdz ar to, es domāju, šeit ir visu to faktoru apvienojums. Un, jāsaka tā, nav par ko brīnīties. Šādas vai līdzīgas provokācija iespējams risks turpmāk? Es nedomāju, ka tā bija provokācija. Tā bija vienkārši reakcija, reakcija uz kaut kādu konkrētu situāciju. Jā, protams, šeit jāsaprot, ka šāda veida izpausums Kremlim nav izdevīgs, viņi mēģinās nu, viņus slāpēt, bet nu, mēs šeit redzam, ka nu, varbūt ne tieši nu, kaut kādā, teiksim, pret esošo varu, bet pret kaut kādām, nu, teiksim, tā pastāvošām kārtībām šāda veida nu, izpausmes, nu, tā radikalizācija diezgan liela un dziļa. Jā, ir arī, protams, plašas demonstrācijas par atbalstu Palestīnai, novērots arī vairākās valstīs. Kā tad Krievija varētu mēģināt slāpēt to, kas, teiksim, pret viņiem nav izdevīgi, kā jūs... Nu, vienīgā veidā, kā viņi protu, tas ir ar spēku. Nu, kaut gan šajā gadījumā tieši, nu, teiksim tā, Kremlis vai centrālā vara netika apdraudēta, bet, nu, protams, nu, no tāda autoritāra sistēma loģikas, nu, šis ir kaut kas tāds, ko īpaši pieļaut nevar, jo nu, tur tie riski, cik tālu viņa aizies, grūti prognozējiem. Jā, protams, ka tas arī tādā kontekstā iet kopā ar Latvijas drošības jautājumu. Es citējuši jūsu pašu teikto publicēto pirms nedēļas sociālajā saziņas vietnē X. Kā jau bija paredzams, pasaules strauji kļūst nedrošāka un nestabilāka. Tas ir jāatzīst un jāpieņem. Un jūsprāt, šobrīd domājot par un lemjot par līdzekļu sadali, infrastruktūras attīstību un spēju attīstību, jāpieņem, ka realizēsies pats drūmākais scenārijs. Citāta beigas. Nu, jāteic, ka šoreiz diezgan plaša tādu nu, satraukumu, varbūt arī bažas cilvēku varēja tajā pašā X vietnē redzēt, ka viņš droši vien gaida to izskaidrojumu. Kas tad ir tie ļaunākie nu, tie scenāriji? Ko tad jūs esat arī ar to drūmāko scenāriju domājis? Ne, nu, pamatos tas, ko es šeit teicu, ir, ka pasauli kļūst nestabilāk, to mēs redzam, karš Ukrainā. Tagad tuvos austrumos tajā pulvera mucā dzirksteli trāpījus. Mēs redzam, ka ir sprādziens, mēs tikai nezinām, cik liels, cik plašs, cik lielā mērā tas iesaistīs arī citus ASV spēkus. Mēs redzam, ka Eiropā tas atsaucās, nu, plašas demonstrācijas, terorismu draudi ir pieauguši, un nu, mēs nevaram izslēgt, ka vēl kādiem spēlētājiem kaut kur citur pasaulē neienāks prātā mirklī, kad ASV piesaistīta diviem konfliktiem uzsākt vēl kādu avantūru, un visbeidzot, nu, mēs saprotam, ka pašā ASV politika kļūst arvien šķelošāka, nākamgad novembrī būs vēlēšanas, cilvēku priekšstati par ASV iesaisti pasaulē ir atšķirīgi, tā skaitā arī attiecībā uz NATO, dažiem politiķiem nav viennozīmīga attieksme. Nu, šis viss ir tāds nu, kombinējoši faktori, ar ko jārēķinās, vai būs šie drūmākie visi scenāriji realizēsies visticamāk nē, bet viņi pietiekami ticami, lai mums, nu, tā ir tāda, ja gribi mieru gatavojies karam filozofija,
nu, jāsagatavojas maksimāli. Un, manuprāt, šis ir tas laiks, ka tiešām nu, tam ir jāpievērš maksimāla uzmanība gan iekšējai, gan ārējai drošībai, gan robežaizsardzībai, gan cilvēaizsardzībai. Ja. Tas nozīmē, ka teiksim, ASV vēlēšanu kontekstā varētu šie konflikti tikt izmantoti kā viens no tādiem priekšvēlēšanu aģitācijas aspektiem? Nu, es domāju, mēs jau to redzam, un kā jau es teicu, šī te ASV politika ir kļūst ļoti, ļoti šķeloša. Un pat, ja nu, teiksim, neviens nu, teiksim, tā vinējošie kandidāti un spēki nu, uzreiz nebūs gatavi varbūt drastiskus soļus par nu, ASV attālināšanos nu, teiksim, no pasaules lietām realizēt, nu, fakts, ka mūsu lielākais sabiedrotais ir nu, teiksim, tā iekšpolitiski ļoti sašķelts. Nu, mēs paši zinām, ko tas nozīmē, šādi apstākļi, un tas, protams, nav nekas tāds, kas... Vairo drošību. Jūs minējāt, ka nevar izslēgt arī citu spēlētāju iesaisti ar vēlmi panākt vēl destabilizēt šo situāciju starptautiskos notikumos. Kas tad vēl varētu būt šie spēlētāji vispār? Nu, protams, Irāna jau šobrīd ir, nu, mēs redzam savā ziņā, droši vien veicinājuši šos notikumus, cik tālu viņi to var mēģināt. Ir vienmēr Ziemeļkoreja, ir virkni citi spēlētāji, ir nevalstiski spēlētāji, kas var mēģināt šo te mirkli izmantot dažādās reģionos pasaulē, nu, kur situācija nav stabila. Tā kā, nu, Ķīnas tas... faktors ar savu nemitīgo neutralitāti it kā visos stāstos konfliktos karos. Nu, tas ir interesanti, protams, kādā veidā šo situāciju izmantos Ķīna. Nu, pagaidām viņi tā kā nav aktīvas kustības veikusi, nu, bet, protams, uz to jāskatās, jo, ja mēs skatāmies pašu ASV politisko retoriku, nu, viņi redz tādu trīs savienību Krieviju, Irānu un Ķīnu kā tādu, nu, teiksim, jauno bloku pret rietumiem. Starp citu, jā, nu, karš Ukrainā, gan arī karš starp Izraēlu un Hamās, nu, daudziem liek uzdot jautājumu, vai minētie notikumi ietekmē NATO spēju aizstāvēt alianses, kā vienmēr ir teikts, ar katru pirmās alianses centimetru? Militāri šis neietekmē. Protams, tā, nu, teiksim, tā praktiskā ziņa ir par atbalstu apjomu vienlaicīgi gan Ukrainai, gan Izraēlai, un šeit vairāk jārunā par ASV. Jo nu, vismaz daļa, piemēram, munīcijas ir nu, tāda pati, ko izmanto abas valstis. Tur noteikti ir kaut kādi, nu, teiksim, tā dilemmas, kas attiec uz pašaizsardzību. Es nedomāju, ka mums ir problēmas, un tādā ziņā nu, tie cilvēki, kas varbūt uztver, ka mans tvīts ir tāds nu, pamats tūlīt panikai. Nē, tad šobrīd, principā, ja... Par Ukrainu es neuztraucos, kamēr vien mēs viņu atbalstam. Bet tā dinamika, teiksim, gada, divu gadu laikā ir tāda, ka būs ļoti daudz lieli izaicinājumi, kuru virzieni var aiziet gan labvēlīgi, gan nelabvēlīgi. Un mums jārēķinās vienmēr domājot par mūsu valsts drošību, ka arī nelabvēlīgi scenāriji var realizēties un jāgatavojas tādiem. Viens no izaicinājumiem un jautājumiem jau plašāk, vai šajā laikā, kad ir tas fokus uz diviem, ļoti būtiski notikumiem nepazūd, piemēram, tas fokus uz Ukrainas pusi? Nu, pēdējās nedēļās diezgan bieži esmu dažādās Eiropas valstīs bijis, jāsaka, jā, ir. Un ir īpaši nu, no tādas Eiropas perspektīvas, kur nu, ejot nu, turpat Berlīnē, jeb citās galvaspilsētās, ļoti redzams nu, tās musulmaņu demonstrācijas. Nu, skaidrs arī saprotams, jo nu, šī situācija, kas ir uzsprāgusi tos austrumos, ir sprādzina bīstam arī virknē Eiropas valstu. Tas nozīmē, ka arī Krievija var izmantot kādu iespēju tajā ziņā, ka teiksim, tas fokus kaut nedaudz, bet no Ukrainas novirzās nostāk. Jā, noteikti viņi ja vien varētu droši vien mēģināt šo situāciju tālāk izmantot arī nu, padziļināt tās krīzes Eiropas valstīs, ja būtu iespējams, bet šobrīd, manuprāt, Krievijas pamata, teiksim, virziens, darbības virziens ārpus šī te kara un pašas Krievijas ir droši vien ASV politika. Bet ko mums darīt, teiksim, kā Ukrainai ļoti tuvai valstī un kā lielam atbalstītājam, nu, ņemot vērā šo rietumu fokusu maiņu, vai mums turpināt runāt, vai tur noteikti turpināt atbalstīt, bet kā varbūt runāt un atgādināt par šo karu? Pirmkārt, protams, tas ir tiešām turpināt atbalstu. Jāsaprot, ka nu, tas atbalsts ir ārkārtīgi būtisks, un tas ir viens no iemesliem bez pašu
Ukraiņu varonības, kāpēc Ukraiņa joprojām spēja cīnīties un arī uzvarēt. Otrs, protams, mums šobrīd ir rietumos zināma uzticamība, jo mēs jau ilgu laiku prognozējām un runājām par to, kāda Krievija ir kļūsi un ļoti daudz valsts mūs neticēja. Un šī te uzticamība ir maksimāli jāizmanto ar atgādinājumu, ka Krievija nekur nepazudīs, ka viņas pamatmērķis ir principā esošās pasaules kārtības sagraušana un principā imperialistiska izplešanās. Nu, tas ir tas, ko viņi cenšas panākt, kas principā nozīmē gan esošās Eiropas drošības beigas, gan arī principā pasaules drošības kārtības sabrukumu. Mm-hmm. Un sarunas noslēgumā vēlreiz akcentējot to būtiskāko Latvijas drošības situāciju pat labam. Šobrīd, es domāju, nav pamata bažām. Bet par to, ko es runāju, ir, ka tā kopējā starptautiskā aina ir tāda, ka mums jāsāk, nu, jāturpina ļoti nopietni pievērsties savas drošības iekšējas un ārējas stiprināšanai, jo tuvāko 2, 3, 4 gadu laikā tie starptautiskie izaicinājumi, kas var atsauksies šeit, var strauji augt. Nu, valdības deklarācijā redzam, protams, ka iekšējā un ārējā drošība ir prioritāte. Paldies par plašāku analīzi šeit un paldies par sarunu. Paldies. Jānis Sārts no NATO Strateģiskās komunikācijas izcilības centra.